respektīvi, kur ir šaura josla ar ļoti, ļoti zemu temperatūru, un tipiski šo te mākoņu veidošanās augstums ir 82 km, bet nu, tie var būt arī 75 km augstumā vai 85 km augstumā, taču pamatā ir tieši šis te skaitlis nu, ļoti konkrēts, varbūt arī tieši tāpēc, ka nevisai apaļš, nevis, mēs sakām nevis apmēram 80, bet tieši šajos te 82 kilometros. Ilgu laiku nebija zināms, kas tie tādi ir, no kā viņi veidojās. Pašā sudrabaino mākoņu pētniecības pirmsākumā bija doma, ka tie būtu varētu cēlušies no spēcīgos vulkāniskos izvirdumos izsviestām sīkām daļiņām, jo pirmie nopietnie novērojumi notika sākot ar 1885. Gadu un atceramies, ka 1883. Gadā bija milzīgs vulkānisks sprādziens, par ko mums bija jāpasakās Krakatau vulkānam Indonēzijā Zunda šaurumā. Tomēr diezgan drīz tika konstatēts, ka šāda likumsakarība nepastāv patiesībā, ka tā bija dotajā gadījumā vienkārši sagadīšanās, ka tie iemesli, kāpēc mēs šādas te mākoņas varam redzēt, ir jāmeklē kaut kur citur. Nu un faktiski uz šo brīdi, gribu teikt pat nevaldošā hipotēze, bet jau diezgan apstiprināta teorija, konstatēta fakti, ir tādi, ka šie te mākoņi, gluži tāpat kā parasti augsties palu mākoņi, sastāv no sīkiem ledus kristāliņiem, kas kondensējās ap kādu cietu kodolu, un visbiežāk tās varētu būt atmosfērā sadegušo meteoru daļiņas. Īpatnēji sudrabainiem mākoņiem ir tas, ka līdz šim vismaz, kāpēc es saku līdz šim, to redzēsiet vēlāk, līdz šim ir bijis tā, ka tie ir visbiežāk novēroti diezgan augstos platuma grādos, 55 līdz 60, nu varbūt 70 grādi, kā ziemeļa tā dienvidu platuma. Pasaulē tā tiek skaitīta kā stipri reta dabas parādība, tad pie mums tas nav nekas ārkārtējs. Nu, un vasaras naktīs, tad, kad saule ir zem horizontu un apspīd šos te atmosfēras slāņus, kas atrodas šeit 80 plus mīnus 5 km augstumā. Pirmie novērojumi izrādās, ka ir bijuši jau ap 1840. Gadu literatūrā tie ir aprakstīti un tiem ir pakveltīts arī mūsdienu publikācijas, kurās ir pierādīts, ka tie patiešām ir bijuši sudrabaino mākoņu novērojumi, bet, kā es iepriekš jau pieminēju, tāda sistemātiska novērojuma ir sākta pēc 1885. Gada, kad tie ir acīm redzot bijuši ļoti spoži un tos ir ievērojuši kā astronomi, tā ne astronomi. Uz šo brīdi gan ir izstrādātas pietiekam daudz dažādas teorijas, bet tādas īsti apmierinoša mehānisma, kas mums ļautu prognozēt, kad šie mākoņi parādīsies un kad ne, tomēr vēl nav. Tāpēc ir ļoti liela nozīme sistemātiskiem novērojumiem pietiekam labos laika apstākļos. Nu, kā saka, neraugoties uz to, vai mēs iepriekšējā naktī esam šos mākoņus redzējuši vai nē. Šeit sudrabaino mākoņu redzamības nosacījumu ģeometriskā formā, ja tā var izteikties. Šī te bilde ir zīmēta publikācijai, tāpēc viņi ir angļu valodā. Tātad, ko mēs šeit redzam? Mēs šeit redzam zemes virsmu, kursoru redzat, jā. Tātad zemes virsmu, kaut kādu sfēru, kas ietver zemes virsmu. It kā nav redzams kursors. Redzams kursors. Nu, mēģināšu tad tāpat tāds izskaidrot arī. Tātad otra ar zilo līniju ir mezosfēras mākoņi. Šis te tipiskais augstums no aptuveni šie te 82 km horizontālā līnija horizonts. Un šeit mēs redzam, ka ja saule atrodas zem horizonta, tad vienlaikus tā vienlaikus pie mums ir tumšs, tātad mēs paši sēžam zemes ēnā, bet šīs te sfēras daļa 82 km augstumā krēsls segmenta pusē, ko veido punktu BDC, ir apgaismots. Šajā vietā, ja sudrabainie mākoņi ir, tad mēs viņus varam redzēt, viņi izceļās uz nakts debesu fonu.
Saules dziļums zem horizonta, nu, tipiskās vērtības ir 5 līdz 18 grādi. Faktiski ir zemāk par 14,5 grādiem. Tad sudrabainie mākoņi ir ļoti grūti novērojami un pateicoties arī tikai refrakcijai. Līdz ar to mēs tos varam redzēt tikai vietā, kur ir pilnīgi atsegts apvārsnis. 5 grādi. Tas nozīmē jau ļoti gaišu debesi, un sudrabainos mākoņus arī tad vairs īsti novērot nevaram. Bet ir izņēmumu situācijas. Es nezinu, kā ir ar novērojumiem pirms saules rieta vai ap saules rieta laiku, bet literatūrā ir fiksēti diezgan daudz gadījumu, ka sudrabainie mākoņi ir redzēti apmēram zenītā, īs pirms saules lēkt, un man pašam arī divas reizes tādas ir izdevies novērot. Vienu reizi bija, man atmiņa neviļ 1976. Gadā, un vienu reizi bija pirms 2 gadiem, tātad pavisam nesen. Principā vasaras naktīs apmēram no jūnija kaut kur pirmās nedēļas līdz jūlija pēdējai nedēļai, priekšpēdējai nedēļai sudrabainie mākoņi ir novērojami visu nakti, ja viņi ir. Tad saules augstums ir, pareizāk sakot, dziļums zem horizonti mazāks pa tiem 14,5 grādiem. Uz šo brīdi, teiksim tā, nav tāda mēneša, kad sudrabainie mākoņi nebūtu novērot, ir novērot arī janvārī, februārī, bet nu ņemot vērā to, ka saule šais mēnešos riet ļoti agri un lec ļoti vēlu, tie mirkļi ir ļoti īsi, kad viņus var redzēt laika apstākļi, vismaz pie mums parasti ir slikti, bet nu šādi novērojumi pasaulē ir un tie ir, kā saka, pilnīgi ar augstu ticamību reģistrēti. Tātad citos mēnešos ārpus jūnija, jūlija ir šis te redzamības periods ļoti īss. Nu, savulaik pazīstamais Krieva astronoms Bronštens savā grāmatā par sudrabainiem mākoņiem un to novērošanu raksta, ka jūnija pēdējā nedēļā un līdz jūlija beigām ir 90 vai pat vairāk nekā 90% visu mezosfēras mākoņu novērojumu. Kāda ir jēga, pareizāk sakot, kāda jēga bija savulaik novērot šos te sudrabainos mākoņus un kāpēc tam ir kaut kāda jēga tagad? Starptautiskais ģeofiziskais gads. Pamazām attīstoties ģeofiziskās novērošanas metodēm un augot interesē par Zemei tuvāko telpu, kosmisko telpu, augšējo atmosfēru, magnētiskajām parādībām, lielās pētniecības valstis 50. Gadu vidū novienojās, ka 1958. Gadā būs tāds milzīgs kopēji novērojumu periods pa visu zemeslodi, sākot no Atlantijas okeāna ziemeļiem un beidzot ar Antarktīdu, kad tiktu novēroti teiksim, tie paši magnētiskie lauki, polāra blāzmas, to miedarbība ar augšējo atmosfēru, arī tiešie mērījumi ar ģeofiziskajām raķetēm, un tamī brīdī vēl arī nebija zināms jau, ka 1957. Gadā startēs pirmais Zemes mākslīgais pavadonis. Vārds sakot, milzīgi kompleks tūkstošiem novērojumu punktus savus zemes no kuģiem, no lidmašīnām un tā tālāk. Sudrabainiem mākoņiem ģeofiziskā gada laikā tika pievērsta īpaša nozīme, jo tie bija gandrīz vai vienīgie liecinieki par to, kas notiek mezopauzē, tātad arī zemes augšējā atmosfērā. Kāpēc? Tāpēc, ka tas augstums ir ļoti nelāks. Pavadoni tur nepalaidīs, atmosfēra ir pārāk blīva. Un ar lidmašīnu tik augst arī netiks, bet ģeofiziskās raķetes, kas tolaik bija jau diezgan lielā skaitā un diezgan izplatīts pētniecības līdzeklis, šķērsoja šo joslu kaut kādās burtiski dažās sekundēs un nekādu lāgu informāciju iegūt nevar. Bet sudrabainie mākoņi mums ļauj redzēt, cik viņi ir augst, cik šī mezopauze ir augst, kāda vēja pūš, kādos virzienos, kāda ir šie te... Šo te vēja struktūru, vārdu sakot, ļoti daudz no tā, kas tur notiek, tas ir viens.
Otrs parādība ir viegli saprotama visiem, labi uztverama, un to var izmantot amatieri, kas ir bruņoti ar kaut kādu minimumu aparatūras vai pat vispār pilnībā bez tās. Tāpēc pirms ģeofiziskā gada notika ļoti liels metodiskais darbs, tika izstrādātas metodikas, pēc kurām patiesībā šos te mākoņus novēro vēl šo baltu dienu. Un varbūt ar kaut kādām nelielām modifikācijām, un tika iegūts ļoti liels aptvērums gan telpā, gan laikā šo mākoņu novērošanai. Protams, tas viss notika arī Padomu Savienībā, un tā kā Latvijas iebuši toreiz Rīgas nodaļa bija viena no aktīvākajām Vissavienības astronomijas un ģeodēzijas biedrības nodaļām, tad tas viss notika arī pie mums. Ņemot vērā to informāciju, ko sudrabainie mākoņi deva, tā interese vēl ilgi nezūd, un kā šeit stāv rakstīts, biedrības centrālā padoma Maskavā finansēja novērojumus biedrību nodaļās līdz pat 1983. Gadam. Taču jau 80. Gadu sākumā tā interese par sudrabainiem mākoņiem sāka zust, visi viņus bija redzējuši, un galvenais tika likt lietā ļoti intensīvu un informatīvu bagāti novērojumu no orbītas, no orbitālajām stacijām, no orbitālajiem aparātiem, un šie te novērojumi pamazām zaudēja savu zinātnisko nozīmi. Patiesību sakot, 80. Gadu otrajā pusē pasaulē tā apzināt vairs reti, kurš viņus novēroja, un arī pēc tā paša 83. Gada arī Latvijā regulārie novērojumi tika pārtraukti. Kāpēc mēs par to runājam šo baltdienu vēl tomēr? Tēma mūsdienās ir, ja tā var teikt, stipri atdzimusi. Kopš gadsimta sākuma, man šķiet, ka 2003. Gads bija un 2009. Gads un pēc tam vēl 2016. Sudrabainie mākoņi ir novērot vietās, kur tie agrāk nekad nav redzēti. Itālijā faktiski ir kādreiz ļoti reti, bet redzēti, bet tagad ir diezgan bieži, un arī pat tādā vietā, kur kā Dienvidu Kalifornija, kur tie vispār un nekad nav redzēti. Palielinājies arī sudrabaino mākoņu novērojumu biežums netipiskos mēnešos, kā jau es minēju, janvārs, februārs, šie te ziemas mēneši, kad it kā viņiem nevajadzētu būt pēc klasiskiem datiem. Vēl vairāk, mums ir modē runāt par klimata pārmaiņām, labi, mēs varam diskutēt par to, kas šīs klimata pārmaiņas izraisa, bet ir pilnīgi skaidrs, ka šīs te klimata pārmaiņas notiek, un sudrabainie mākoņi ir īpaši to augstums, literatūrā ir dati, ka ir sasaistīts ar šīm te klimata pārmaiņām, un līdz ar to sekojot šim parametram, mēs varam novērtēt to, kas notiek augšējā atmosfērā un kā tas saistās ar tiem procesiem troposfērā, kas notiek šeit pie mums uz Zemes, un ir šīs te reālās klimata izmaiņas vai sasilšana, kā notiek enerģijas pārnes atmosfērā un tam līdzīgas šobrīd visnotaļ aktuālas lietas. Tāpēc ir no jauna radusies pietiekam nopietni interesi tieši par statistiski bagātiem sudrabaino mākoņu novērojumiem, un tai skaitā arī agrāko gadu novērojumiem, ko tad viņu mums parāda, veicot šiem novērojumiem varbūt tādas analīzes, kādas agrāk nav veikts. Pirmkārt ir mezosfēras mākoņu novērošanas vietne, ko uztur amatieri, tā ir, kā saka, tīri brīvprātīga organizācija, kur var katrs iesūtīt savus novērojumu datus, tur varbūt pat nav pēc kaut kādas stingas metodikas jāturās arī, bet no otras puses viņi iesaka metodiku, ko uztur Startautiskā meteoroloģijas savienība, es ceru, ka es pareizi nosaucu organizācijas nosaukumu. Ja ne, tad kāds var čatā man palabot. Un otrkārt šī te metodika ir bāzēta uz tās metodikas, kas savulaik tika izstrādāta Startautiskā ģeofiziskā gadā, un tas ļoti patīkam nozīmē to, ka ja mēs pēc šīs metodikas novērojam sudrabainos mākoņus šodien, tad iegūtie rezultāti ir salīdzināmi ar tiem, kas notika 1958. Gadā.
Ir arī vairāk vai mazāk profesionāli projekti šim nolūkam. Piemēram, ir tāds projekts POSUM, kas balstās uz amatieru novērojumu tīklu un faktiski sasinhronizē šos novērojumus gan ar augstlidojumu aparātiem, gan ar starptautiskās kosmiskās stacijas ietvaros veiktām novērošanas programmām. Tā tad, nu, ļoti, ļoti nopietna programma. Kāda tad ir šī te metodika, kas ir izdzīvojusi no jau turpat 70 gadus? Vispirms, ja ņem vērā to, ka meteoroloģiski apstākļi mums viennozīmīgi nosaka, vai mēs šos mākoņus vispār varēsim redzēt vai nevarēsim redzēt, tas ir viens apstākls, un otrs ir tāds, ka, nu, mēs meklējam arī iespējamās saistības starp sudrabaino mākoņu parādīšanos un morfoloģiju un to, kas notiek šeit troposfērā, tad fiksē arī troposfēras parādības. Nu, vispirms kopējo mākoņainību fiksē, tad zemo un vidējo tumšo mākoņu sekto debesu daļu, kas mums garantēta aizsedz mezosfēras mākoņus. Un, pa cik novērojumi notiek krēsls segmentā, tad krēsls segmenta, tā teikt, skaidrības novērojums. Šis te ir ļoti svarīgs, ne tāpēc vien, ka krēsls segmentā mezosfēras mākoņi tiek aizsegti, bet arī tāpēc, ka kontrasta efekta dēļ mums var rasties tā sauktie viltus novērojumi. Tā, es skatījos šeit čatā, bija Ivaram Šmeldam jautājums, mēģināšu atbildēt, kāpēc sudrabainos mākoņus novēro mazāk maijā, jūnijā, kad saules deklinācija apmēram tāda pat kā jūlijā, augustā. Teikšu uzreiz nezinu. Kā jau es minēju, nav līdz šim brīdim apmierinošu prognožu mehānismu, kas ļautu paredzēt, kad sudrabainie mākoņi radīsies, nu, godīgi sakot, man pat īsti minējumu nav, kaut gan jautājums patiešām ir vietā. Jā, tad vēl jautājums varētu būt, kas ir dienvidu puslodē, tur arī tajā jūlijā vai tur ir tomēr pirms jāņa laikā, tad, ka viņiem ir uz rudens pusi vēl. Taisnību sakot, es neesmu studējis atsevišķu statistiku par to, kas ir dienvidu puslodē, bet ir fakts ir arī tāds, ka šo novērojumu ir ļoti maz. Jo kas tad ir dienvidu puslodē? Tas ir Patagonijas dienvidu gals šajos platuma grādos. Tā nav pat Tasmānī, tā nav pat Jaunzēlām. Nu, tā ir pat Antarktīdas ziemeļu joslu vēl. Tā kā es pieņemu, ka šeit novērojumu statistiku var vienkārši būt nepietiekama. Jā, paldies. Jā. Tā, vēl par meteoroloģiskiem apstākļiem. Katras pilnas stundas sākumā tiek mērīta gaisa temperatūra un novērojumu sesijas sākumā un beigās atmosfēras spiediens. Savulaik Matīs Dīriķis ir izteicis domu, ka viņprāt pastāv sakarība starp anticikloniska laika iestāšanos un sudrabaino mākoņu novērošanas, nu, pozitīvu prognozi, bet skatoties šobrīd to, ko es redzu šeis novērojumu žurnālos, man rodās iespējas, ka tas ir vienkārši tāpēc, ka tad ir labāks laiks. Un dziļāks statistisks sakarības tur varētu arī nebūt. Tā. Izskatās, ka ir gan papildus komentāri ienākuši. Jā. Jā, es redzu šeit, Jūras Kauliņš arī komentē ļoti pozitīvi. Dariet to, ja jums šķiet, ka manā stāstījumā ir kāda roba. Kāpēc tie ir? Es neesmu gatavojies īpaši runāt tieši par sudrabainajiem mākoņiem kā tādiem, bet nu vairāk tiešām par to vēsturisko materiālu, kas mums te ir, un ievads šeit metodikā, un viss pārējais ir tā kā saka, nu, spēles laukuma apzīmēšanai. Tāpēc tādas dziļākas detaļas es neesmu arī uz šo brīdi skatījies. Sudrabaino mākoņu identificēšana, kā tā tiek darīta saskaņā ar novērojumu metodiku. Nu, šeit jūs redzat tādu tā kā skalu un šīs te skalas skaidrojumu. Interesanti, ka
ja mēs vadāmies tīri pēc metodikas, tad, ja mēs redzam sudrabainos mākoņus, metodika mums neatstāja iespēju šaubīties. Labs komentārs no Zalcmanas. Mums neatļauj šaubīties, vai mēs esam pārliecināti par to, ko mēs esam redzējuši. Bet novērojam žurnālos parādās, šis te ir ar jautājumu zīmi. Un, ja nu mēs esam absolūti droši pārliecināti, ka patiešām mēs redzam sudrabainos mākoņus, tad bieži vien tam ir parādās galā izsaukuma zīme. Tie ir tādi divi ārpus metodikas apzīmējumi. Spožums. 5 balvu skala. Šeit, kā jūs redzat, viens, nu, faktiski jau prasa ievingrināt acis novērotāja ar zināmu pieredzi, kamēr, nemaz nerunājot par spožām pakāpēm, pat divnieks jau ir arī nesagatavotam novērotājam ļoti labi saskatāms un redzams. Cik es esmu skatījies cauri žurnālus, tad piecinieks Latvijā ir šajā te laika periodā bijis, nu, tomēr vairāk nekā 10 reižu. Tie novērojumi, tādi, kādi viņi ir bijuši, nu fiksē šo piecinieku. Nu, vidēji kaut kur reiz divos gados, vismaz pa vienai reizei gadā. Morfoloģiskie tipi. Pamata tipi ir 4 pēc klasiskās metodikas. Flērs viens pats ir ļoti grūti pamanāms. Tur arī vajag būt jau ievingrinātai acī un zināmam treniņam, lai saprast, ka debesu krēslas segments ir mazliet spožāks, nekā viņam vajadzētu būt. Tad ir joslas bez kaut kādas īpašas struktūras. Joslām vēl ir 2 apakštipi. Nu, visskaistākā un uzskatāmākā sudrabaino mākoņa forma ir viļņi. Viļņi mazlietiņi atšķirās traktējums vecajā un jaunajā metodikā, bet tomēr nebūtiski. Bet tad, kad mēs ieraugām krēslas segmentā tādas sīkus vilnīšus, nu, tad ir diezgan droši, ka mēs redzam sudrabainos mākoņus, jo augstajiem spalvu mākoņiem tik sīks un smalki strukturētas formas nemēdz būt. Nu, un pēdējā forma, kas ir diezgan reta, ir virpuļi. Virpuļi, strūklas, tādi veidojumi. Šīs te 4 pamatformas ir pēc vecās metodikas, jaunajā metodikā arī viņas ir, drusku ir mainīti apakštipi un jaunā metodika ir papildināta vēl ar 3 tipiem, kas faktiski ir šo te klasisko tipu kombinācija. Tā atbild uz ilgoņa jautājumu. Kas Latvijā notika šajā laika periodā no 1957. Līdz 83. Gadam? Vispirms, kur novēroja? Kur atradās novērojumu stacijas? Latvijā novēroja sudrabainos mākoņus 4 punktos – Rīgā, Baldonē, Siguldā un Lielaucē. Novērojumi visilgāk notika Rīgā un, protams, daudziem mums ir zināms arī, ka Siguldā. Tieši Sigulda aptver visu šo laika periodu. Lielaucē un Baldonē gan tas bija tikai starptautiskā ģeofiziskā gada laikā. Lielaucē novērošanas punktu uzturēja Lauksaimniecības universitātes ģeodēzisti. Nu, Baldonē mēs zinām, kas atrodas tur ar turienes spēkiem, tas tika darīts. Rīgā arī tātad astronomijas biedrība. Un Rīgā secīgi šie novērojumi notika 3 punktos. Visvecākais punkts bija Valdemāriem bijušās Gorki ielas 34. Numuru 6. Mājas jumta platformu. Ļoti interesanti, bet savā laikā es tajā mājā nodzīvoju vairākus gadus, 80. Gadu otrajā pusē, tikai pēc tam uzzināju, ka tur ir šāda novērojuma vieta. Pēc kādu pusotru gadu tehniski iemeslu dēļ, jo tur remonta sākās novērošanas punkts pārcēlās uz Rīgas pili, kur toreiz bija tā saucamā pionieru pils, un Svētā gara tornī bija šis te novērojuma punkts. Bet kaut kur pēc šķiet 1962. Gada tur novērojumi, man nezinām, iemeslu dēļ ir izbeigušies, un novērošana notika
Latvijas Universitātes astronomiskās observatorijas botāniskajā dārzā, teritorijā, nu, vārdu sakot, apmēram tajā vietā, no kurienes es jums pašlaik šo te visu stāstu. Novērošanas punkts Siguldā, tam varbūt ir vērts pievērst mazliet vairāk uzmanības. Savulaik bija par Siguldas tautas observatoriju vairāk manis sagatavot rakstu zvaigžņotā debesī, un par to es esmu runājis arī mūsu biedrības sapulcēs, bet nu šeit tieši par to, kas sudrabainiem mākoņiem īpatnējis. Tātad šis te paviljons ar atveram vāku uz ziemeļu pusi, tātad uz to pusi, kur mēs vasarā sudrabainos mākoņus novērojam. Ko mēs šeit redzam? Mēs redzam šeit divas fotokameras. Tās ir platfilmas aerofotokameras, kas bija nu, līdzās mūsu pašu acīm galvenie instrumenti, ar ko sudrabaidie mākoņi tika novēroti. Tātad visgarākā novērojuma rinda no 57. Līdz 83. Gadam ar nelieliem pārtraukumiem, bet literatūrā man nav izdevies atrast nevienu vietu, kur būtu kāda cita tik gara novērojuma rinda. Tanī ziņā var gadīties, ka mēs esam arī kaut kādā mērā unikāli, un tāpēc vēl jo lielāk jēga ir ar šiem te materiāliem nodarboties. Novērojumu žurnāli. Šeit jūs redzat, kādu novērojumu žurnāli ir saglabājušies. Atkal kārtējais paldies Ilgonim Vilkam, kurš viņš visu savulaik arhīvā, tagad ne savulaik, bet pēdējā laikā arhīvā izraka. Un liela biblioteika ar lielu formātu fotonegatīviem, lielākā daļa 180x130, bet ir arī divreiz lielāka. Šie te 180x130 ir uzņemti ar, es pabraukšu atpakaļ, ar šo te kameru, kas atrodas foto uzņēmumā pa kreisi, tā mazākā kamera un lielākā formāta uzņēmuma, kur nav daudz, ir uzņemti ar to otru lielāko kameru. Tās tur ir kadra izmērs divtikā šis te daļa foto uzņēmuma ir sevišķi interesanti, jo tie ir uzņemti tā saucamā sinhrono novērojuma programmā, kur tika sastādīts uzņemšanas grafiks tā, nu, kad sudrabainie mākoņi ir, lai viņi tiktu fotografēt vienlaikus, vismaz no diviem punktiem. Šādi uzņēmumi ir vairāk desmiti, un daži uzņēmumi ir pat tādi, kas ir vienlaikus no trim punktiem izdarīti. Atšķirībā no novērojuma žurnāliem ir fotonegatīvu saglabājušies nu, no baldonas par vairāk, par diviem gadiem, un šis tas ir arī no lielaucis. Nu, un citas liecības, kas vairāk gan parāda par to, kā viss šis process tika organizēts un vadīts, un kādā veidā notikšie novērojumi, tātad ir atskaits par ģeofiziskā gada laikā izdarītajiem novērojumiem, nu, un vēl cita arhīva dokumenti, kas ir ar to saistīti. Šeit jūs redzat novērojumu žurnāla atvērumu, kur ir pēc Jāņiem nākamajā naktī konstatēti sudrabainie mākoņi un arī fotografēti ar šo te platformātu kameru. Cits starpā ir ļoti interesanti tāda sakritība, ka sudrabainie mākoņi, nu tā, varbūt ne ar sevišķi stingru statistiku, bet visbiežāk parādās tieši Jāņu naktī vai vienu nakti pēc tam, un otrs tāds punkts ir 1. jūlija nakts. 1., 2., 3. jūlijas faktiski apmēram šīs trīs dienas. Ilgons Vilks raksta, ka viņš ir pāris naktas gaidījis. Man liekas, ka viņa vārds novērojuma žurnālos ir drusīt vairāk kā pāris naktas tomēr. Nu, katrā ziņā te ir dažs labscītīgs novērotājs šeit ir klāt. Fotografiskā tehnika, tātad platformāta fotokamera AFA IM, nevis 1M, bet IM, ar Industar 51 objektīvu, tikai jāatcerās, ka šis te pavisam cits Industar 51 nekā tas, kas savulaik tika lietots sadzīves fototehnikā, piemēram, nu, vecajam Zenit S bija fotoobjektīvs Industar 51, kas izskatījās pavisam citādāk.
Šī kamera mums bija mazlietiņa apcirt, bez šī te elektroda dzinēja, kas piedzena filmu, filmu pārtina ar roku, un ekspozīcija veids vienkārši ar noņemamu finieru vāciņu. Tā kā ekspozīcijas ilgums ir sekundes un pat līdz divām minūtēm, tad šāds te eksponēšanas paņēmiens bija pilnīgi apmierinošs, izņemot tās situācijas, kad novērotājs bija aizmirsis noņemt objektīvu metālu iekšējo vāciņu. Šādi te mazi kuriozi ir novērojumos fiksēti, ka novērotājs ir pusnakti fotografējis un tad attopās, ka vāciņš nav noņemts nemaz šis te iekšējais. Tālūk izskatās foto uzņēmumi, foto ar šinīte arhīvā, viņi visi ir mapēs pa novērojumu sērijām, pamatā pa novērojumu naktīm, bet ne tikai ielikti starp mīkstu papīru loksnēm un katrs šis te foto uzņēmums ir anotēts un viņam var atrast novērojumu žurnālā šo te analogu un līdz ar to konstatēt, kādā laikā, kādos apstākļos šis te uzņēmums ir izdarīts. Šeit īs Siguldas novērojumu statistiku mēs varam redzēt. Tā ir tā apstrāde, kas uz šobrīd ir izdarīta. Tas ir savilts kopā arī Baldonas un Rīgas novērojumu punktiem pa tiem žurnāliem, kas mums ir saglabājušies. Bet nu šeit Sigulda kā garākā novērojumu sērija. Interesanti, tā pirmais acu uzmetiens diezgan skaidri parāda apgriezt korelāciju ar Wolfa skaitli. Tā. Domāju, ka jūs esat acis uzmetuši. Jebkurā gadījumā šie te dati agar vai vēl būs visiem pieejami. Jautājums, tas Wolfa skaitlis jau nebija tajās tabulās. Ja? Es vienkārši cītīgi veltītu to minūti meklējot, kur viņš ir. Skaidrs. Ok. Jā, un tev nav atslēgts mikrofons? Ir gan, jā, piedošana. Jā, tad var lūdzu vēlreiz. Jā. Par Wolfa skaitli, jā, Mārtiņš jautāja par Wolfa skaitli. Wolfa skaitlis tabulā nav. Tas ir šobrīd tāds diezgan spekulatīvs konstatējums, vienkārši tā pavirši salīdzinot abu šī skaitļa rindas, tāpēc viņš šeit nav iekļūvis. Šeit ir tikai tie lielumi, par kuriem mēs varam garantēt, ka tie ir pareizi, nu kā saka, no šī, šo te žurnāla data apstrādes. Nu un tālāk, kas tad notiek ar to visu Latvijā pat labām? Un kas ir gaidāms? Arhīvu materiāla digitalizēšana. Šobrīd, nu kaut kur pa trim ceturdaļām, ir savadīta Excel failu formātā, nu, visi novērojumi žurnāli, nu, kā ceturtā daļu šobrīd ir palikusi. Tur es pats arī esmu pielicis savu tā teikt netīro roku, bet lielāko daļu darbu mums ir padarījuši divi brīvprātīgie, Jūlija Stepānova, kas ir Fizmat bakalaurs pirmā kurs, un Jānis Biķis, kurš šobrīd šķiet, ka studē Anglijā. Kā redzējāt, arī no tabulas ir uzsākt šo te datu pirmapstrādi, tur varbūt vēl šis tas ir padarāms, bet no tie pamata statistikas lielumi, kā redzējāt, ir. Ir uzsākt sagatavošanās fotonegatīvu digitalizēšanai. Šim nolūkam mēs taisāmies izmantot tos pašus skenerus, kas savulaik tika iegādāti Baldonas observatorijas stiklu fotoplašu digitizēšanai. Līdz ar to šī te dārgā un diezgan izsmalcinātā tehnika nestāvēs dīkā. Mēs esam izgatavojuši speciālu palīgu ierīci, kas filmu, kurai atšķirībā no fotoplates ir tendence locīties, piespiež stiklam un fiksē noteiktā pozīcijā uz skeneru. Nu, un par šo tēmu ir sagatavot un vistuvākā laikā tiks iesniegt arī vismaz vienu publikāciju par to, ka šāds materiāls ir,
un pats galvenais par to, ka šis materiāls būs visiem brīvi pieejams. Pat labam digitalizētie žurnāli tiek gatavot, lai viņus varētu ievietot Latvijas universitātes digitālajā krātuvē iepšu repozitorijā. Viņi būs katram pieejami, katrs varēs ņemt šos datus un apstrādāt, nu, kā saka, kā viņam šķiet mērķiecīgi un vajadzīgi. Tātad atvērtie dati, kas mūsdienās paliek nu, arvien modernāku tendenci, tīpaši iesaistot to, kas ir citizen science, ja pilsoniskā zinātne. Uz Ivaru jautājumu beigās atbildēšu atsevišķi. Tiek gatavots projekts nu, no Latvijas universitātes līdzekļiem, varētu būt iespējams nofinansēt, kas atbalstītu šo te foto uzņēmumu digitalizēšanu, jo tas apjoms ir tik liels, ka tur no brīvprātīgo darbu caurvēs mēs netiekam. Nu, vienkārši cilvēkiem, kas to dar un tērē ļoti daudz savu laiku, un tas ir diezgan skrupulos darbs, nu kaut ko ir arī jāmaksā. Plus vēl dažs labs no šiem procesiem pats par sevi arī maksā naudu, teiksim, projektu publicitāte tādas lietas. Arī šī te fotobiblioteka būs publiski pieejama. Tehnoloģijas, kā to darīt, tur būs, acīm redzot, Baldones observatorijas pieredzes par to, kā šādu lielu apjomu datu materiālu padarīt pieejamu. Līdz ar to, tā kā šī te tēma ir aktuāla, mums ir šī te garā novērojuma rinda, Man diezgan automātiski paceļās jautājums, vai ir jēga atjaunot Latvijā sudrabai no mākoņa regulāru novērošanas programmu. Es negribu šeit atbildēt kaut kādu, dot pats sev kaut kādu noteiktu atbildi. Tas ir drīzāk jautājums jums pārdomām. Tātad, vai ir jēga un iespēja, un kādu ieguldījumu šeit var dot Latvijas astronomijas biedrību un profesionāļi. Profesionāļi acīm redzot varētu būt kā koordinējošais spēks. Jā, jā, man būs tieši par šo jautājumu ierosinājums. Jā. Tā kā jā. Pabeidz savu stāstījumu, tad es piebildīšu. Jā. Jā, varētu būt kā koordinējošais spēks un amatieri kā tīkls, kas nu, veido to informātos informācijas strautiņus, kas satek kopā un veido pēc tam lielo informācijas upi. Tā. Bija jautājums par to, kas tajos laikos bija Siguldā. Es ieteiktu uzrakt Latvijas universitātes bibliotēkā ir, es diemžēl nevaru tagad no galvas pateikt, varbūt Ilgonis var kaut kādā mērā precizēt atbildu šo jautājumu kā redaktors, bet vienā no bija zvaigžņotās debesis kaut kur pirms kaut kādiem gadiem desmit, kur bija man trīs rakstu sērija un tur ir ļoti detalizēti aprakstīts, kas Siguldā tajā laikā bija un kurā vietā un ko tur darīja. Tā, publikācija taisāmies iesniegt vienam ģeofizikas žurnālam. Kur ir jau publikācijas par mezosfēras mākoņiem, kur mēs esam izrakuši cauri. Tas ir Elsevier žurnāls ar pietiekam labu impakt faktoru. Nu tā. Man tas arī viss ir. Tā. Lūdzu jautājumus vēl. Jā, droši uzdodiet jautājumus. Jautājumu komentārus. Jo es varu vai uzreiz ar savu komentāru iespraukties vai pēc jautājumiem tev. Tā vienkārši. Varbūt dosim iespēju ikvienam, kurš vēlas kaut ko uzdot. Tā, pacēla Ludmila roku, tad lūdzu Ludmila. Jā, labvakar. Paldies, bija tiešām interesanti. Un dažas gadus atpakaļ bija uzaicināts arī Latvijas astronomijas biedrības sanāksmē viens lektors no Krievijas, ja nemaldos, un viņš arī stāstīja par sudrabainiem mākoņiem, un kopš tā laikā es kā fizikas skolotāja iedvespoju savus skolēnus tā kā papētīt šo parādību, pievērst uzmanību, vai jums būtu ieteikums, ko piemēram
tiem skolēniem, kuriem izdevās nofotografēt sudrabainos mākoņus, fiksēt arī laikapstākļus, temperatūru un tā kā pie kādiem tie ir novēroti, vai viņi var kaut kur savus datus sūtīt? Vai tas pārklājas ar to jautājumu, ko jūs uzdevat arī beigās? Principā šos datus var sūtīt mums, un uz šo brīdi tos var sūtīt. Es diemžēl šodien ātrumā nedabūju sameklēt to saiti, kur ir starptautiskā organizācija, šī amatieru organizācija, ko es pieminēju tieši sudrabaino mākoņu novērotāji. Kur... Jā, es piefiksēju, ka jūs pieminējat un tiešām arī neieraudzīju to saiti slaidā. Mhm. Jā, nebija šīs saites, es varu to pēc tam kaut kur sameklēt un izsūtīt. Es viņu vienkārši ātrumā neatradu un man nebija laiks meklēt sīkāk kaut kur dziļāk, bet pats es esmu tur kādreiz skatījies un rakņājies arī. Tā kā ir vismaz divas vietas, kur var sūtīt, un ja ir tāda interese, tad es varu arī metodika izsūtīt. Jā, paldies. Teiksim. Jāni. Adresi mēs atceramies, taču Raiņa iela. Kur Raiņa iela? Uz Siguldas observatorijā. Nē, Ilgons jau rakstīja Lāčplēši. Lāčplēši, ja man atmiņa neviņa, tad 18. Jā, tā arī sanāk. Jā. Lūdzu vēl jautājums vai komentārs. Dmitrijs? Jā, man ir jautājums. Pēc būtības, vai pilnīgi nav skaidrs, kāpēc tas notiek un nenotiek, un kur tas notiek, un kā tas saistīts ar zemes notikumiem? Ir kaut kādi modeļi, varbūt, kā tas gaiss kustos uz augšu vai uz leju? Nē, šī brīža modeļi saista to ar meteoru plūsmām visvairāk. Bet tanī, jā, jo kondensācijas kodola rodās no sadagušo meteoru atliekām. Mm-hmm. Bet tanī pašā laikā tāda, es esmu skatījies arī pāris publikācijas, faktiski šobrīd ir saistība ar tiem notikumiem, kas ir zemes virsū tādā īstermiņā, kas ļaut izstrādāt īstermiņu prognozu, lūk, teiksim, nākam nedēļ būs redzami sudrabainie mākoņi, šādu mm-hmm. mehānismu šobrīd nav. Ir mehānismi, kas ļauj prognozēt, vai šogad sudrabaino mākoņu būs vairāk vai mazāk. Un tas arī patiesībā ir viss. Uh-huh. Vēl to es pašā sākumā jau uzsvēru, ka apmierinošu uh-huh. prognožu mehānismu šobrīd nav. Uh-huh. Un tā saistīt to sudrabaino mākoņu biežāku parādīšanos ar cilvēku saimnieciskās darbības sekām īsti tā kā nevar, vai ne? Ne, tieši tāpēc tas ir aktuāli, lai to saprastu, kādā sakarā tas sastāv ar CO2 koncentrāciju, ar apakšējās atmosfēras sasilšanu un no otras puses ar tiem faktoriem, kas mums iedarbojās uz mezosfēru no kosmiskās telpas un citu starpā šie secinājumi varētu būt ne sevišķi glaimojoši tai auditorijas daļai, kas stāv un krīt par to, ka nu, šī globālā sasilšana ir cilvēces lielākais un galvenais grēks. Tāpēc tas ir vēl div tik interesanti. Ilgons ir ievietojis interesantu komentāru. Varbūt arī Ilgons var piebilst. Ok, es tieši gribēju prasīt, no kurienes. Skaidrs. Tā, labi. Tā, šobrīd jautājumu nav. Varbūt es varētu īsumā pastāstīt, kas radās, kādas dažas tādas tā kā atsevišķu projektu domas saistībā ar ērgļa pasākumu, gatavojoties pagājušā gada augusta ērgļa semināram, ienāca nu, prātā, ka varētu būt tādi divi projekti. Viens varētu būt sinhronā novērošana, tas ir tas, par ko jau tu arī minēji, ka savulaik ir bijis Rīgā, Siguldā, Lielaucē, bet otrs nu, tāds projekts
kas parādījās, bija attēlu sērija ar sudrabainiem mākoņiem no diviem autoriem. Bija zinām fotografēšanas laiki, intervāli. Viens bija ilgoņa tāds attēlu krājuma sērija ar konkrētiem intervāliem, otrs bija fotogrāfa Gata Vilbranta iegūti attēlu citā datumā. Pēc attiecīgajiem attēliem bija iespēja identificēt konkrētas spožākās zvaigznes, bija zināms, kurā virzienā ir vērsta kamera, un bija iespējams, kā saka, nokalibrēt leņķiski šo te attēlu, līdz ar to iegūt leņķiskos izmērus. Un tas interesantais jautājums, tā iecer bija novērtēt viļņošanos. Es skatījos, ka arī tajā senajā metodikā bija minēti viļņu raksturojumi, tur bija virpuļi un viļņi. Bet šeit tādos laiklēciena video ļoti labi redzams, ka notiek nu, tā kā gan viļņu pārvietošanās, gan arī ir vietas, kas parādās un pazūd. Nu, ir tā kā vairāka veida tās parādības, un ir kaut kas tāds, kas tās šķērsām vēl pāriet pāri. Tā kā tur var redzēt, ir gan kaut kādas gaisa plūsmas, gan arī nu, izskatās pēc kaut kādiem akustiskiem efektiem, ja, kad kaut kādas, nu, tā kā, bezinies, varbūt skaņas triecienu vilnas vai kas pārvietojas. Nu, tur ir vērts papētīt, un man jautājums, Jāni, vai tas arī savulaik ir pētīts šāda lieta, vai tu esi sastapies ar tādu lietu, kā tieši sudrabaino mākoņu viļņu struktūru izpēti. Un tev vienkārši arī interesanti būtu saprast, cik tas vilnis ir liels fiziski, nu kāds ir viļņa garums kilometros, piemēram, ja tas ir tāds svārstība vilnis. Ja. Nu, zinot, cik mākoņi ir augsti, nav grūti izrēķināt, cik tas vilnis ir liels. Tā. Tur ir daži simt metri tā, līdz kilometri. Tas ir viens. Otrs, nu, agrāk šāda te veida dinamikas mērījumi. Jā, bet vai tādi ir veikti pētījumi? Jo... Pa mākoņu morfoloģiskām formām praktiski pētījumi nav veikti. Statistika nav. Tas, es domāju, varētu būt viens no pirmajiem darbiem, ko varētu, teiksim, kāds bakalaura students izstrādāt, proti izpētīt, nu, kaut vai morfoloģisko formu statistiku. Šādi pētījumi agrāk nav veikti. Kas tika darīts agrāk? Agrāk tika novērtēts tātad no sinhroniem novērojumiem sudrabaino mākoņu augstums, nu un tad arī no atsevišķiem novērojumiem, kas ir uzņemti fotografijas ar kaut kādu pietiekam nelielu laika intervālu, ir novērtēts šo te konkrēto kaut kādu detaļu kustības ātrums. Ja ņem vērā, ka mūsdienās ir praktiski katram pieejam tehnika, ar kur mēs varam uzņemt ļoti iespaidīgi šādus te laikā izvērstus video, varētu teikt, ar kuros ir daudz ērtāk iespējams veikt arī šādus te mērījumus, nevis kā agrāk, ka tika ar lineālu vai mikrometru mērīt šīs te formas un attālumu, tur katra attēla apstrāda ilgi burtiski stundas, cik var nojaust, bet mēs to varam ar kaut kādu datoru programmatūru patiesībā jau lielos masīvos paveikt ļoti ātri. Es pieņemu, ka tas varētu būt tas galvenais virziens, pie kā jāstrādā. Sinhronie novērojumi tomēr ir pietiekami piņķerīga lieta, kaut gan dod ļoti vērtīgus parametrus, bet šo te dinamiku var mērīt arī atsevišķis novērotājs. Nu jā, tie dinamikai ir doma tāda, ka mums varētu būt, nu, mums, es domāju, kā biedrībā vai astronomijas interesentiem, vienkārši jāuzkrāj vairākas šādas te attēlu sērijas, nu, kas saka, to jau daudzi dara brīvprātīgi, jo tehnika ļoti labi atļauj veikt nu, tādus attēlu sērijas uz vairākām stundām atstāt, lai fotoaparāts tikai turpina to iegūt. Bet otrs ir par sinhronu novērojumu. Man bija tāds priekšlikums, ka mums ir tāda apziņošanas grupa WhatsAppā, vienkārši mēs saulaicīgi varam vienoties, ka, pieņemsim, ir kaut kādi konkrēti laika, nu tādi tā kā robi, pieņemsim, 23:30 pusnakts, 1:30, nu tādas tā kā apaļās pusstundas,
Un ja mēs redzam, ka kaut kur ir redzami, kaut kur ir novērojami šie zudrumēni mākoņi, mēs padodam ziņu, un varbūt šīs grupas dalībnieki atrodas dažādās Latvijas geogrāfiskās vietās, un ar sev pieejamo tehniku var veikt šos attēlus, bet tam ir jābūt konkrētā laika posmā, un tad var būt vienkārši vienošanās, kad sākot no tā apaļās pusstundas vai stundas, ar noteiktiem intervāliem veids, pieņemsim, 5 attēlu sēriju, un tad tas vienkārši tiek kaut kur likts kaut kādā bāzē, un tad, ja vismaz ir 2 geogrāfiski attāli novērojumi, tad tas jau ir interesanti, tad var kaut ko tur skatīties pret fonā esošām zvaigznēm. Nianus ir tāda, kā jau tu pats atzīmēji, tā mākoņa dinamika ir pietiekami iespaidīga, līdz ar to, lai mēs varētu korekti iegūt kaut kādas rezultātus no sinhroniem novērojumiem. Tiem foto uzņēmumiem ir jābūt sasinhronizētiem, nu kaut kur ne vairāk kā ar 15 sekundžu nobīdi. Tāpēc tik vienkārši tas var būt arī... Tas ir iespējams, ja ir iepriekš norunāts fotografēšanas laiks. No otras puses mūsdienu tehnoloģijas ļauj ļoti viegli šo darbu organizēt atšķirībā no tā, kas bija agrāk, un kaut vai arī tad tai pašā WhatsApp grupā vai vienalga kamī, nu tad vienoties, nu tad ar tādu un tādu minūti mēs uzņemam, ar tādiem un tādiem intervāliem un, kā saku, uz priekšu. Jā, var cakot, es jau tagad izmantoju iespējas, iesaku tiem, kuriem ir interese pieteikties šai WhatsApp grupā. Mums ir tāds debes notikuma alert, tāda grupa. Un viens no projektiem, ko vasarā mēs varētu veikt, ir paziņot par sudrabainiem mākoņiem un veikt fotogrāfijas. Pagājušā vasarā mēs kaut ko mēģinājām, bet problēma bija tā, ka tomēr ar telefonu fotografējot ir pārāk zema kvalitāte, nu tā, ka nebija redzams fona spožākās zvaigznes, kuras tomēr vajag, lai būtu atskaits punkti. Bet visādi citādi dar jebkura leņķiskā, nu, ar fotoobjektīvi un fotoaparāti ar jebkuru leņķisko skatu vai arī jutība arī varbūt diezgan plašā diapazonā. Bet nu, tas atskaits punkts tāds, lai redz gan fona zvaigznes, gan arī nu, pašu to mākoņu struktūras ir saskatāms. Un precīzi laika sinhronizācija. Nu, digitālā fotografija. Tas ir, mēs jau par to varam atsevišķi pakomunicēt, bet tagad varam sākt. To procesu arī tā ir. No otras puses, tanī pašā laikā, lai mēs varētu runāt par sistemātisku novērojumu rindu, kaut kur vismaz vienā vietā šiem novērojumiem ir jānotiek patiešām katru nakti, kad ir daudz maz piemērots laiks. Pretējā gadījumā mēs nevaram apgalvot, ka šie te novērojumi mums patiešām aptver reāli šo te sudrabaino mākoņu parādīšanās, nu tā teikt, statistiku. Nu, te varbūt dažādi mērķi, ko mēs varam noteikt. Viens ir varbūt ar sinhroniem novērojumiem, mēs varam kaut kādu tā kā fizisko augstumu mēģināt novērtēt. Tas ir, nu, tā tīri pēc kaut kāda stereoskopiska varianta. Bet ir kaut kāda dinamika un citi parametri. Tad ir novērojami vērtība paši par sevi, jā. Mm-hmm. Tā, labi. Tad es no savas puses tādu diskusiju beidzu. Vai ir vēl kādi jautājumi, Jānim? Tā, izskatās, ka jautājumu vairāk nav. Laikam nav, jā. Atliek tev pateikt lielu paldies, un arī varu piebilst, ka zvaigžņotajā debesī tūlīt, kas iznāks pavasara numurā, būs arī raksts par šo tēmu. Tā. Vai ir plānot vēl kādu nodarbību par perlamutra mākoņiem? Nu, tā ir galīgi cita lieta. Tomēr nav plānots. Tā, es varu, tā, es tagad uzrakstīšu telefonu numuru savējo, tā, 29289, tā, man var sūtīt, var pieteikties, ja kāds vēlas tajā WhatsApp grupā pieteikties. Tā, labi. Tad paldies Jānim un varam pāriet tā uz nākamo
dienas kārtības punkti, kas parasti nav izsludināts, bet lielāko ties arī tāds ir. Tas arī, te tik pieminēt biedrību un senās tradīcijas, tad, ja man atmiņa neviļ, tad no vissenākajiem laikiem tāds ir tāds dienas kārtības punkts ir bijis, kas saucās dažādi. Tā, šobrīd tieši nu, šis nav dzīvais attēls, bet paņemts īsi pirms biedrības sanāksmes sākuma. Tad šobrīd daudzu kosmosa tehnoloģiju fanu interesentu nu, tā teikt, skats ir piekalts kādām no YouTube esošajām video straumēm. No dažādiem skata punktiem tiek vērot kārtējā Starship izmēģinājuma nu, tā kā akcija. Precīzi starta laiks nav zināms, bet tas var notikt sākot ar dažām tuvākajām minūtēm līdz pat tuvākiem laika periodiem, kas mērams kādas plus 10 stundas uz priekšu. Tā kā mēs to precīzi nezinām, tad ir parasti parādās baumas un tad tur skaita vienreiz, otrreiz to laiku un tad izrādās, ka vēl nestartē un tad pavisam atceļ. Mēs vienreiz atcēli, tāpēc, ka federāla aviācijas tai aģentūrai bija faksaprātā bija iesprūdes papīrs. Nu, pēkšņi izrādījās, ka vēl tādas tehnoloģijas tiek lietotas. Un nu, tad visādi kurioz gadās. Nu, tagad ir saņemta atļauja uz konkrētu starta logu. Nu, tad skatīsimies, kā SN10 startēs. Tad nākamais, par ko nu, visi ir noteikti informēti, ir tas, ka tagad ir Mars apgūšanas kampaņa. Tāds nākošais solis sācies. Tas saistīts ar to, ka pagājušā gada jūlijā augustā bija izdevīgs starta loks un uzreiz startēja ar kā saka, dažu dienu intervālu, fakts man liekas kādu 2-3 nedēļu ietvaros, startēja 3 misijas. Pirmā februārī sasniedza Marsu apvienotu Arābu Emirātu, veidot taisa kosmiskais aparāts, kurš paliks orbītā ap Marsu, tāda izstiepta eliptiska orbīta, pētīs Marsa atmosfēru, un zinātniskos datus ir plānots koplietot ar vairākiem simtiem universitāšu visā pasaulē. Es saprotu, ir noslēgti kādi partnerības līgumi. Nu, jāsaka, ka Emirātu pievienošanās Marsam ir, nu, tā teikt, Marsa izpēte ir tāds vēl viens solis nu, tam, ka ne tikai dažas lielvalsts kosmiskās viesojās tur. Un Ķīna. Ķīna arī ir tagad iestājusies jau Marsa pētnieku klubā. Ķīniešu kosmiskais aparāts Tianwen 1 ir sasniedzis Marsu. Tam būs arī nolaižamais aparāts, bet to ir paredzēts nolaist pēc dažiem mēnešiem, ja es pareizi sapratu, tas būs maijā. Tā kā tur šobrīd šeit strādā aktīvi orbitālais aparāts, informācijas nav pārāk daudz, kā viss tur klājas, bet, nu, var cikot, pārspēt NASA, nu tādā publiskajā informācijā laikam var tikai SpaceX, ja? Nu, ja tā skatāmies no publiskā attiecība viedokļa. Bet ķīnieši parasti kaut kā ļoti noslēgti, nu, nu tāpat tā nav viegli atrast ne bildes, ne nu, informācija noteikti ir ķīniešu valodā, bet no angliski arī diezgan tās kopi. Te ir tā tīri informācija par to, kādu tad orbītu izmanto vistipiskāk kosmiski aparāti, lai nokļūtu uz Marsu. Ir vairākas stratēģijas, kā var lidot uz Marsu, bet nu, tāda enerģētiski visizdevīgākā ir
palaist kosmisko aparātu neilgi pirms opozīcijas Marsa, pēc tam lidojums ilgst aptuveni 9 mēnešus, un tajā laikā sanāk, ka Zeme jau ir, nu tā, tā kā, jau izgājis ārā no opozīcijas, un Mars ir jau, nu tā, jau mūsu vakara skatā ir atrodas jau rietumos, jau tuvojas tā kā vairāk uz saules pusi, bet nu, tā ir tā telpiskā konfigurācija. Un šāda iespēja atkārtojas reizi divos gados. Un tad tas lielais troksnis, nu, kur bija piekalta visa pasaules uzmanība, bija kosmiskā aparāta Perseverance nolaišanās. Šis ir tāds mākslinieks skatījums no malas, ir interesanta koncepcija, ka, tas, ka pēdējos kādos 10-20 metrus tika akurāti nolaists šis mobilis ar trosēm, un pēc tam tās troses tika strauji nogrieztas, un šis te nolaišanos nodrošinājušais modulis ar reaktīvo spēku aizlidoja nu, kādu kilometru vai bišķi tālāk attālumā un ar blīkšķi nogāzās nu, Zemē vai, kā jāsaka, Marsā nogāzās. Te ir skats no tās platformas, kas laiž lejā, redzamas troses, redzami apgabali, kur tiek sacelti putekļi no reaktīviem dzinējiem, un šeit jau ir viens no ļoti daudzajiem kadriem, kas jau nāk tagad no paša Perseverance mobīļa, ka tas ir sveiks un vesels, un tagad tu līdzāks arī veikt pirmos pārbraucienus un ģeoloģiskos pētījumus. Šis ir skats, bet no kosmiskā aparāta nolaišanās, tās platformas nolaišanās fāzē, ka vēl bija piestiprināts izpletnes, bet te pa virsu ir uzlikti tādi burti un skaitļi. Jo man arī vērojot šo video, kas tāds ļoti atraktīvs, jūs paši varētu atrast, un man liekas, jā, jo ik viens jau gan iznoskatījies, bet man piesaista uzmanību tas, ka es skatījos, kaut kā ļoti interesanti ir sašūti tie raibumiņi. Es domāju, nu diez vai viņi ir nu, kaut kāda īpaša navigācija vai kam, bet nu, kāda būtu tā jēga. Un tad pēkšņi izrādījās tas adminējums tāds, ka tur ir iekodēts ar tā kā baltu melnu, nu var cikot, šķiet, ka laikam sanāk binārajā sistēmā ir iekodēti vārdi, kas tur rakstīts, dear mighty things, un, nu, kāds tā kā, uzdrošinies, nu tādas milzu lietas, un GPL, jeb reaktīvās kustības laboratorijas ģeogrāfiskās koordinācijas, tajā ārējā riņķī ir iekodēts. Nu, tā kā tādi mazi kodēti simboli. Uz paša aparāta ir vēl dažādas interesantas lietas, kas ir arī ar tādu simbolisku nozīmi. Te ir attēls, kur redzam putekļi un dūmi no tās nolaižamās platformas. Nu, tāda baisa piesārņošana, bet vienlaiks var arī redzēt, kā pārvietojas vējš un kā viss kaut kas tiek nopūsts. Nolaišanās vieta ir krāteris Jezero, jebšu ezers, kas šķiet laikam serbu valodā ir, un te var redzēt to punktu, tas atrodas netālu no senas upes deltas, un savukārt tāpat nolaišanās vieta ir šī te ezera gultne. Un tāds interesantākais šķiet papildus tradicionālajiem visiem ģeoloģiskajiem pētījumiem un urpšanām un braukšanām ar tādiem sešriteņu bumbuļiem ir plānotais helikopters. Nu, var teikt arī drons, bet te ir tā, ka pa dienu ar saules bateriju būs iespēja uzlādēt
šī aparāta akumulators un 90 sekundes lidot. Bet īstenībā lielākā daļa no uzlādēto bateriju enerģijas aizies siltuma uzturēšanas funkcijai. Tas ir, lai pa nakti aparatūra pārāk neatzistu un nebūtu saslušā stāvoklī. Tad līdz ar to tur iekšējais korpus tiek sildīts. Un tad tikai relatīvi neliela daļa aizies uz pašu lidošanu. Nu, tad šeit mēs skatīsimies, kas te izsanāks. Un te ir tā, var redzēt nolaižamo aparātu atrašanās vietas. Nu, var redzēt, ka Perseverance ir tādā samērā vēl iepriekš neizpētītā apgabala. Kaut gan arī skaidrs, ka pat relatīvi netālu var atrasties ģeoloģiski pilnīgi atšķirīgas lietas un neobligāti. Esot pavisam tālu prom no kādas iepriekš pētītas vietas, mēs atradīsim kaut ko jaunu. Tā, nākušais ir tāda ļoti interesanta ziņa, kur no dažādām pusēm es saņēmu informāciju. Paldies Dainim, kurš pats pirmais man informēja, un pēc tam man arī vēl citi sūtīja. Teica, vai arī Latvijā gadījumā kaut kas nav atrasts un tā. Pagājušā gadā, tā es tagad varu kļūties nomērīju, jo decembrī datumu atliet izkrit no galvas, tika novērots spožu bolīts. Virs Sviedrijas sākotnēji tika, un mērķis, var cikot tādai pētnieku grupai, bija atrast kādas daļas. Un sākotnēji tiešām tika atrasta vieta, kur kāds gabals ir kritis, un bija atrastas nelielas lauskas dažu milimetru un izmērā un dažu gramu smagas. Un jau pavisam tagad nesen, ir būtisks papildinājums iegūts 14 kg smags meteorītu gabals. Pētījumi vēl meklējumi un pētījumi turpināsies, bet nu, šis ir tāds ļoti interesants gadījums, ka tas nav tuksnesis, nav Antarktīda, kur var ļoti viegli atrast tādus kosmiskos gabals, bet ar veģetāciju bagātā apvidū ir izdevies atrast reāli svaigi nokrituši meteorītu gabals. Tā, nu, cerams, ka sekos vēl informāciju un būs arī vēl citi ar jaunumu. Kas vēl? Tad debes ir tā, marta vidū, nu tā, nekādus būtiskus pārsteigumus šķiet nesola. Dienvidu pusē ir redzam Sirius, spožākā zvaigzne, kas šobrīd novērojam. Bet mazliet uz rietumiem, no tas sanāk dienvidu rietumu virzienā starp Orionu un nu, varētu teikt, un Sietiņu, tuvāk Sietiņam ir arī vērojams Mars. Nu, tā teikt, vieta, kur šobrīd ir būtiski pētījumi. Mārtiņ, es precizēšu, tā Marsa satuvošanās ar Sietiņu ir gan diezgan ievērojams notikums. Es pat apmuls, kad es ieraudzīju kaut ko tādu aizvakar vakarā. Jā, bet tas bija jau pirms. Jā, un tuvākais brīdis, kad Mars būs vistuvāk Sietiņam, ir rītvakar. Tā kā varam cerēt uz skaidru laiku un rītvakar paskatīties, cik tu Mars atradīsies Sietiņam, jo nākamā reize būs pēc teju 20 gadiem. Man liekas, bija 2039. Gads minēts, kad Mars vēl tik tūs Sietiņam atradīsies nākamajā reizē. Jā, interesants fakts. Es nebiju tam pievērsis īstenībā uzmanību, bet paldies par piebildi. Jā. Man arī likās simpātiski, ka Mars ir tū Sietiņam, bet tā vienkārši. Šis ir skats, kas ir 15. Datumā, tas nozīmē nu, vēl pēc vairākā nedēļas. Tā kā, tad Mars jau būs atkal attālinājies prom no Sietiņa. Jā, precizējuši, ka 38. Gadā. Ja jūs skatāties spaceweather.com mājaslapu, tur šobrīd ir skaista bildi tieši ievietot. Mm-hmm. Labi. Tā. Tad ir vēl tāda interesanta lieta. Arī man te daži vaicājuši, šām bija novērojama ziemeļbāzme. Es sākumā teicu, nu,
tajā debesu alerta grupā nekādu ziņu nebija, tad, bet izrādās, ka ir kaut kas bijis. 20. februārī fotogrāfs Kārlis Liepiņš, šķiet no Kurzemes puses, ir nofotografējis ziemeļblāzmu un ir ielicis sociālajos tīklos. Un iepriekš arī šis fotogrāfs ir vēl dažas citas ziemeļblāzmas ir fiksējis, bet nu, man nav bijusi komunikācija ar šo fotogrāfu, bet izskatās, ka laiku pa laikam viņš fiksē kādas no ziemeļblāzmām, tā kā variet pieteikties, sekot sociālos tīklos viņu kontam, un tas būs viena no informācijām, bet visādi citādi lūgums tad arī padot WhatsApp grupā, ja kāds redz tādu labu izteikt ziemeļblāzmu, padot WhatsApp grupā ziņu. Šobrīd arī saule brīžiem tā uzsviežu uz augšu KP indeksu, plankumi šobrīd, nu tā vizuāli vērojami nav īpaši lieli, nedaudz, bet ir vērts pasakot līdzi, vai gadījumā nevar rasties kādas ziemeļblāzmas. Jo statistiski marts ir viens no tiem laika periodiem, ka diezgan daudz ziemeļblāzmas ir novērojams. Marts un oktobris, jā, tā kā arī vēl aprīlī, nu, varētu būt, jā, tā kā šie tie laika periodi. Tā, un tad noslēgumā, kā parasti atgādina, ka Latvijai ir sava zvaigzne un citplanēta, tad to var novērot visu cauru gadu, bet ir vajadzīgs kāds vismaz tālskatis vai fotoaparāts ar ilgāku ekspozīciju, un tad es domāju, ka ikvienam ir pienākums kaut reizi izdarīt to, apskatīties, atrast pašam to īsto zvaigzni liesma, kur tā atrodas. Citplanētu staburāks gan mēs tā nu, neredzēsim, tas ir jau nu, vairāk tā kā mērījuma rezultāts. Un pavisam drīz pēc nu, kādas nedēļas iznāks zvaigznītās debes pavasara numurs. Tāpat arī iesaku mēģināt sagādāt sev ziemas numuri, jums tas vēl nav, tur ir kalendārs šim gadam, kur tas kalendārs tāds, kuru var piekarināt pie sienas, istabā vai virtuvē vai kur citur, un tad var praktiski lietot. Nav tikai tāda galda grāmata. Tā, tad, kā Māris teica, tad nākamā sanāksmē pēc mēneša, tad sanāk aprīļa, pirmā trešdiena ir 7. aprīlis, un turpinām arī tad novērot debes, jo projām tas ir mums jādara individuāli. Tā. Jā, paldies tev, Mārtiņ, pirms mēs atvadāmies. Ja tu esi pabeidzis, tad es gribētu palūgt Dmitrijam, viņš visu laiku mums tur ir tā laukšdaļā mazliet pastāstīt par savu projektu un par tām iespējām, kas tagad ir saistīts ar Dmitriju piedāvātajām lekcijām ar sarežģītiem un ļoti sarežģītiem astronomijas uzdevumiem. Es domāju, ka tas tiešām ir labs izglītojošs materiāls. Dmitrij, tad varbūt īsumā pastāst lūdzu. Tā, nu es galīgi neesmu sagatavots. Nav jāstāst par uzdevumiem, tev tikai par to projektu. Jā, šogad negaidīti būs atbalsts no ministrijas dalībai starptautiskā astronomijas un astrofizikas olimpiādes skolēniem. Un sakarā ar to es piedāvāju uzlabot skolēnu zināšanas līmeni. Lasot, nolasot vispārīgu kursu, vispārīgu padziļinātu kursu vidusskolē, un arī novadot uzdevumu risināšanas kursu, kas uzlabotu spējas atrisināt specifiskas problēmas, kas rodas astronomijas uzdevumus. Pēc īsā laika es ar kolēģiem sapratu, ka vispārīgs pirmais kurs ir noderīgs arī skolotājiem, fizikas un astronomijas, varbūt arī skolotājiem,
nabadzinības kodiem. Tāpēc tas tika izsludināts kā vispārīgi izglītojušais kurs, kas, būtu no, kas ir atverts visiem caur edu.lv platformu. Ir jāpiereģistrēs, bet tas ir atverts kurs. Un arī kopā ar Inesu Dudarevu to tagad lasu. Jau bija laikam 4 lekcijas. Mēs arī mēģinām aicināt citus lektorus kaut kādiem specifiskiem tematiem. Pagadām bija Igonis Jūks ar lekciju par kosmonautiku vai kosmonautikas stāvokli vai, vai vēsturi. Tas noriet, tas izskatās labi un viss iet uz priekšu. Jā, Agnes pareizi norāda, ka lekcijas var klausīties. Pirmkārt, lekcijas notiek tieši saistē, jo es nevaru atbraukt uz Rīgu, jebkurā gadījumā. Un otrkārt, visas lekcijas tiek pierakstītas un var noklausīties, apskatīties tās kursa mājaslapā. Prezentācijas arī ir pieejamas. Otrā daļa, tas, kas vairāk ir mērķēta tieši uz skolēnu auditoriju, ir bijusi neveiksmīga. Skolēni nav darījuši mājas darbus, un es to visu pārtraucu. Nu, neredzu, jo tur ir jāstrādā vairāk viņiem nekā man. Un es neredzu, ka kāds kaut ko dara. Pagaidām izdomājam tā, ka pēc olimpiādes, pēc astronomijas olimpiādes, kas būs arī mūsu nacionālais posms, Latvijas posms, skolēnu izvirzīšanai uz starptautisko komandu. Tad arī tiks noteikta komanda, tad arī kaut kā trenēsimies, bet man nešķiet, ka mēs spēsim iziet cauri tam milzīgam materiālam, kam būtu jābūt sagatavotam, kad brauc uz starptautisko olimpiādi. Varbūt līdz nākamajam gadam sagatavosim labu komandu. Tā. Vēl kaut kas? Māri? Nē, paldies, ja tas ir viss, ko tu varēji par šo lietu pateikt. Es domāju, ka vismaz klausītāji būs ieinteresēti, tā kā liels paldies tev par šo projektu, un tas ir tiešām milzīgs darbs. Tas ir. Jā, Agnes, gribu, lai tu ielieci saiti. Jā? Labi, paldies Dmitrijam, un es ceru, ka Dainis vēl ir klāt. Dainis Draviņš. Varbūt Daini var mazliet pakomentēt, kāda rezonance šī meteorīta atrašana izsauc pašā Zviedrijā, vai tā bija tikai tā viena bilde, ko Mārtiņš mums parādīja, vai varbūt Karals kaut ko pat komentēja? Tas man nav zināms. Tas, acīm redzot, šies atradums ir bijis pirms zinām laika, un tas ir pēc tam apstiprināts arī Nacionālā dabzinātņu muzejā, un pēc tam izgājas preses release. Kad tas tiek paziņos, tas parādījās, es domāju, visos medijos, televīzijas ziņās, no avīžu portālos un citur. Bet es šaubos, ka tas pēc tam būtu vairāk... Bet, kā lai es teiktu, visur, vai ne, visās vietējās avīzēs, valsts mērogas ziņās, tā ka tas tika, nu, informācija bija, un cik es saprotu, meklēšana turpinās. Tāpēc, ka viņam izdevās to atrast, tas ir pateicoties tam, ka bija tās meteora kameras, ar kurām varēja triangulēt, un kaut kā neraudz kilometru mērogā pateikt, kur tam vajadzētu būt nokritušam, un cik es atceros, minējumi ir, ka sākotnējā meteoroīda masa bija kaut kur ar 5-10 tonnām, un ja tas tā ir, tad noteikti daudz citu fragmentu vēl varētu būt, un varbūt arī pat daudz lielāk. Šis bija atrasts, cik es atceros, kaut kur purvā, vai vismaz kaut kur mitrā vietā, kur jau bija daļai sūnās iekšā nu ieslīdz. Bet meklēšana turpinās, un tā var turpināties tagad, kad ir siltāks laiks, un sniegs ir pazudis, jo šis ir Zviedrijas vidienē, apmēram, kur bija sniegs līdz nesen. Tā kā, ko var zināt? Labi, interesanti, paldies. Nu, turpināsim sekot, tā kā, ja kaut kas parādās vietējā ziņās ātrāk nekā starptautiski būsim priecīgi par šo informāciju tādā pašā veidā, kādu nodevu Mārtiņam.
Labi, un tad vēlreiz atgriežoties pie tā, ko minēja sākumā un ko minēja arī Dmitrijs, tad informāciju par olimpiādes ieliku pašā čata sākumā. Tur ir arī olimpiādes datumi. 21. aprīlī 3. pirmā kārta, 24. aprīlī 2. kārta, viss notiks virtuāli. 2. kārta būs pseido risinājums klātienes kārtai. Bet, kā jau minēju, tad pieteikšanās būs ar fizikas skolotājiem, un tas process jau vairākus gadus nenotiek caur labu mājaslapu, bet gan atsevišķi tieši caur skolu vidi. Tā kā sekojiet informācijai, īpaši skolotāji, nu, un, protams, tie, kuriem ir jaunā paudze, laipni aicināti šai informācijai sekot, nepalaist garām. Ja šī informācija jūs tomēr nesasniedz, tad dodiet ziņu, rakstiet uz labet.lab.lv. Palīdzēšu šo informāciju līdz jums nogādāt. Labi, ja vairāk jautājumu, komentāru, ieteikumu nav, tad vēlreiz paldies Jānim. Bija ļoti interesanta prezentācija. Agnes jautā, kad sāksies tā pieteikšanās, tas man jāprasa Inesē, kā es minēju. Tā kā tas jāsako līdz atsevišķi. Bet parasti mums piesakās pēdējos gados vairāk nekā 100 skolēni, tas tāds standarts skaits liels apjoms. Un tad aprīlī jau tiksimies par tēmu, ko piedāvās Ilgons saistībā ar vēsturisku ieskatu pēdējās 10 gadus svarīgākajos astronomijas notikumos. Paldies visiem, paldies Jānim vēlreiz un jauku vakaru. Jā. Paldies par piedalīšanos. Tiekamies pēc mēnešu. Un uzrakstīja labus vārdus. Visu labu. Jā, visu labu. Paldies. Uz tikšanos. Veiksmīgi. Visu labu.